Līvija vienmēr ir dzīve, bet uz skatuves pavisam dzīve būs. Redzam jau pēc pāris dienām, tā kā grupas Līvija labāko dziesmu koncerts Dzintara mēnesis VEF Kultūras pilī notiks 30. un 31. martā. Ko tur varēs redzēt, ko dzirdēt, ko sajust? Šorīt mēs centīsimies iegūt priekšstatu no Līvu mūziķiem. Viņi ir pie mums studijā. Ainārs Virga, Buks, Henrijs Mucinieks, Aleks un Šimera. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt! Prieksies redzēt! Jāsaka, Līvija dzīvība, vienmēr dzīvi atbild droši, ka tā rīta agrumā. Sasveicināšu. Kad jums bija pēdējais koncerts? Nu tāds liels. Atceraties vispār? Es to atceru. Te pat Rīgā bija, Rock kafēnīcā. Pirmā Rock kafēnīcā viņiem šogad ir jubilejas gads. Un bija kolosāls koncerts. Daudz cilvēku, daudz enerģijas, daudz trokšņa. Kas būs arī VEF-ā. Ar pavisam drīz jau šonadēļ, tā kā tiekamies tur. Jā, redz, ka vieta atceries, bet ar to laiku bija. Kad tad bija? Rīgā bija? Kad bija? 14. Februārī. Āreķē. Nu, tad ir kā nesaldīgi. Uz tipariem Ainars vairāk. Vēl silti. Es domāju, kā jums tas Rīgas šarms, jo Liepājā uzstāties liekas, nu, tad Liepājas rokpilsētas noskaņa un pat par sevi liekas jau tos enerģizē. Nu, tagad galvaspilsētas noskaņa, kāda tā ir? Kā te uzstāties? Šorīt, kāda galvaspilsētas ļoti atvainojas. Šorīt mēs esam Liepājā. Nu, ņemat līdzi ir līdzi. Jā, jo man vienmēr, Līvi vienmēr ir bijis vokāli instrumentālais ansambuls no Liepājas. Ja? Pašdarbības. Tā kā es domāju, ka šorīt mēs esam Liepāji kā minimums atveduši uz Rīgu un varam uzskatīt, kad šorīt rīt panorāma notiek Liepājā. Pilnīgi noteikti. Mēs absolūti neiebilstam un ļoti, ļoti atbalstam. Bet nu, tas pašdarbnieku kolektīvs, ko tad sarūpējas VEF kultūras pilī? Pašdarbnieku kolektīvs Līvi ir sarūpējis programmu Dzintara mēnesis, kur ir nosaukt par godu, lai labāk skan, skanīgs nosaukums, dziesmai, tas radies no dziesmas, vai tā var būt, kur ir sena dziesma, bet nekad līdz šim nebija ierakstīt, mēs uztaisījām video un lūdzu. Cik tur kaut kādu jaunumiņu var būt, kur jūs varat pamest kādu āķīt vairāk nekā līdz šim ir bijis? Vai drīkst jau kaut ko teikt? Nu, kas būs no tāds intriģējošs, kad viesi, varbūt kādi jauni gabali? Es nezinu, nu, mēs redzam, saksofons ir pieslēdzies arī smagai metalurģijai arī klāt. Nu, beigās metāli pušams. Tas arī metāli instruments. Jā, tieši tā. Jā, viss sapars. Viņš koku pušams instruments, neskatoties uz to, ka viņš ir no metāli. Bet, jā. Mēs, es pat nezinu, drīkstam mēs stāstīt, nedrīkstam. Nu tā mazliet kaut ko. Mēs sagatavojam. Jā, atnāciet un te redzēt. Jā, nē, mēs sagatavojam programmu, kas sastāv no labākām Līvu dziesmām. Principā tas ir, nu, every time greatest hits, jā, teiksim, ja to varētu nosaukt. Bet, jā, bet, diemžēl, mēs ir tā arī, kad mēs esam izpārdevuši mūsu Rīgas koncertu. Par to mums ir liels prieks. Galvenais, lai VEF-iņā krēslus nesalauž, vai ne? Mēģināsim, jā. Mēs nevaram garantēt. Ir bijuši gadījumi ar estrādēm. Jā. Jebkurā gadījumā mēs gaidīsim arī tie, kas netiek uz VEF-u. Vēl Ogrē 10. 12. Datumā mēs esam Siguldas Devonā un 16. Pareizi 16. 16. Datums ir tepat pie Rīgas ir Ulbroks Pērlē. Pirms mēs dodam vārdu jūsu instrumentiem, es nevaru nepaicāt, jums arī Jelgavā fani ir, ne tikai Liepājā un citu Latvijā. Vai un kad būs jauns albums, tāds ienācās jautājums? Tieši tādā brīdī, kad tas būs. Ne mirkli ātāk, ne mirkli vēlāk. Liekas, tur tāds dzenbudisms. Nu, tāds droski ir, jā. Nē, nu, zikā, nu, kā mēs jau runājam ar iepriekš, nu, ar Līviem. Nu, nekad jau neko nevar zināt, vai ne? Nu, bet mēs zinām, daudz, ko nezinām, bet pilnīgi tad, kad tas būs, noteikti, tad tas noteikti būs. Mēs zinām pilnīgi noteikti, ka jūs šorīt iepriecināsiet mūsu skatītājus. Noteikti. Noteikti. Lūdzu. Paižam. Apstājies un ieklausies, tūlīt tev vēji garām skries. Vai tā var būt, vai tava sirds to jūt? Pavēries, kur debesīs, kā dzintars zeltans mēnesis. Vai tā var būt? Šajā vietā, kur līks no sirds, vēlreiz varam.
prieks no sirds. Vēlreiz varam būt kopā ar vēju. Mēs Dzintara Liepājā. Tava valsts un manējā skan šajā baltā liedagā. Vai tā var būt? Vai tava sirds to jūt? Šajā vietā, kur līksmo sirds, vēlreiz varam būt.